Jēkabpils meža parkā prezentētas starptautiskā koktelniecības plenēra laikā tapušās koka skulptūras, kas tematiski saistītas ar pagājušā gadsimta senajām rotaļlietām. Lai gan projektā piedalās kopumā 15 mākslinieki, 12 no Latvijas, 2 no Lietuvas un 1 no Baltkrievijas, COVID-19 dēļ visi dalībnieki nevarēja pulcēties Jēkabpilī uz plenēru tradicionālajā izpratnē. Noslēguma pasākumā tika prezentēti Latvijas mākslinieku darbi. Savukārt skulptūras, kas tapušas Lietuvā, tiks atvestas uz Jēkabpili līdz šī gada beigām. Prezentācijā klāt bija viens Latvijas mākslinieks – Gints Rudzītis. Šeit ir sumbrs paredzēts. Izstrādes laiks vēl man nav beidzies. Viņš simbolizē Baltkrieviju, tā kā viņa teritorijā vislielākā, tā arī viņš ir dominantais šobrīd. Un arī viņa dominē daudz sarunu tematu, tāpēc likās aktuāli. Tad viņam no galvas tā kā iznāk dzērve, kas ir lietuviešu nacionālais dzīvnieks, un mums ir ciela viņa nacionālais dzīvnieks. Tāpēc viņš ir augšā, jo mēs esam Latvijā. Pagaidām izstrādē ir bijušas apmēram 5 dienas. Bija ciemos atbraucis un te ņēmos. Ar koku strādāt ir fantastiski, jo tas ļoti tā kā dod atpakaļ daudz. Koks ir dzīves, pat tā, ka viņš ir nocirds, koku materiāls dzīvo. Uzreiz var pateikt, ja ir beigts koks vai savādāk vai sapūs, šitais lapas ir. Kad skulptūra būs pilnībā pabeigta, tā tiks iebetonēta Jēkabpils meža parka Ķiršu dārza teritorijā. Jēkabpiliešiem un pilsētas viesiem būs pieejamas arī pārējās plenēra laikā tapušās skulptūras. Tās, kas ir stacionārās, piemēram, šodien koktēlnieka Ginta Rudzīša skulptūra stāvēs stacionāri, lietuviešu soliņi, kas ir lielāki fundamentāli, tie stāvēs stacionāri. Bet kā mēs redzējām, šīs dzirnavas, zirdziņš, ugundzēsēji, ja, šīs skulptūras ir mobīlas un viņas stāvēs kādā vietā, kur jau mums, teiksim, ir iestrādes jau domino var iznomāt un spēlēt šeit. Viņas būs iznomājums un bērni visdrīzāk varēs izmantot, jo viņas ir funkcionālas. Koktelniecības plenērs ir viena no aktivitātēm projektā nemateriālās kultūras un vietējās vēstures mantojuma saglabāšanas, pieejamības un attīstības veicināšana, uzlabojot kultūras turisma konkurētspēju Latvijā, Lietuvā un Baltkrievijā. Projekta kopējais finansējums ir vairāk nekā 1,031 000 eiro, no kuriem Eiropas Savienība finansē 90%.